dziedātāja Diona Liepaņa ar skatos vārdu Diona nekad nav slēpusi un vienmēr sapņojas, ka savulaik ir uzaugus un ir ar Mārtiņu Freimaņu un grupas Tumsas dziesmām. Jā, viens no viņas sapņiem kopīga dziesma un tagad tas ir noticis, ir izdota dziesma Tālumā. Jā, un šorīt Diona kopā ar grupas pēc Tumsas mūziķiem Jāni Dreimani, Jāni Dauguli, Kristu Deivits un Haraldu Drexleru ir pie mums ciemos. Labrīt! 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 Prieks redzēt, jā, nu Diona, es saprotu, ka sapņi tomēr piepildās, jā? Jā! Vistiešākajā mērā. Jā, un paldies lielas grupai, kas piedāvāja šo visu izveidot, šo kopistisko, un jā. Bet tad tomēr sākumā jau tu uzrunāji, vai ne? Nē, uzrunāju Jānis mani, jā. Un, jo es vēl nebiju sadūšojusies līdz tam nonākt, es domāju, ka man vienmēr to mūzikas karjeras ceļu vēl vajag papildināt, lai es vispār viņus uzrunātu. Jā, nekādēļ tad uzrunāju, nu varbūt tu jau zināji par Dionas to sapni? Nezināju par sapni, bet skatījos raidījumu X-faktors, kur vienmēr ir interesanti, vai kāds izpilda arī tumas dziesmas, vai kāds kaut kur kaut ko. Un dzirdēju to Dionas stāstu, kad viņai patika, tas ir paticis tas tumsas mūzika un tā tālāk, un es domāju, nu, tāda sadarbība nekad nevienam neesmu piedāvājis, un kā labi ne, kā labi ne. Nepaprasīs neuzzināt. Jā, un es saprotu, ka abu jūs arī kopdurs ir šī jaunākā dziesma, ja? Jā, jā, es iedevu savu tādu pirmo skici, kas bija, un Jānis papildināja ar tādu savu redzējumu, iekšvārdiem, un tā mēs to kopā tā izvērtām kopīgā dziesmā. Kam mūzika, kam vārdi? Nu, vārdi mums ir kopīgi, nu, un tad... Nu, ja procentuāli, tad Dionai lielākā daļa man papildinājumu sāvarās. Jā, melodija un viss pārējais man. Diona, kā ir sadarboties ar tādiem, nu gribētos tomēr teikt, leģendāriem Latvijas mūziķiem? Nu, superīgi, nu, tur jau nav nekāda cita. Nu, vēl jau vairāk, ka tā ir mana mīļākā grupa, un, protams, Mārtiņš Freimans, mans tāds dzīves elks, jā, nu, tā vienmēr sajūta, ka kaut kur viņš šeit ir, kaut kur ir viņu atmiņās, kaut kur tepat, nu, ļoti labi. Par ko ir šī jaunā dziesma? Dziesma Tālumā ir par to, ka mēs reizēm tiešām gribam būt tālumā, bet... Katrs to var uztvert, kā pats to vēlas. Reizēm mēs gribam būt pagātnē, citreiz nākotnē, citreiz ārpus kaut kur horizonta. Tā kaut kā. Kur jūs katrs šobrīd vēlaties kļūt? Būt. Kļūt un būt. Jā. Nu, droši vien, ka te. Sapņos, kas piepildās. Sapņos, kas piepildās, jo tā ir tā atsauce, ko mēs mirējām sarunas sākumā. Jā. Es domāju, ka gan mēs, mani, Andē, gan arī mūsu skatītāji noteikti arī vēlas dzirdēt šo jauno dziesmu Tālumā un lai skan plaši. Šī dziesma arī šobrīd šeit. Paldies. Es būšu kā putns, kas lidos tālu prom ar baltiem spārniem uz vietu tālāko. Uz vietu, kur sapņi realitātē pārvērstos, kur liek ir vārdi, lai ar tevi saprastos. Rāmiem soļiem nāku klāt, šis brīdis gaidīts ļoti sen, gaidīts sen, gaidīts sen. Es putniem spārus nozakšu, lidošu tur tālumā, es putniem spārus nozakšu, un lidošu tur tālumā, tur debesu pūkās mani, sapņi augšā mīt un mani gaidā, jo nekur citur tie nevar būt. Es sapinos vējos, lai tie mani augšupnes, spārni kā mākoņi mani aiznes stāvumos. Rāmiem soļiem nāku klāt, šis brīdis gaidīts ļoti sen, gaidīts sen, gaidīts sen.
es putniem spārnus nozakšu un lidošu tur tālumā. Tur tālumā es putniem spārnus nozakšu un lidošu tur tālumā. Tur tālumā. Spārnus nozakšu un lidošu tur tālumā. Tur tālumā. Tur tālumā. Tur tālumā. Es putniem spārnus nozakšu